valsts budžetā. Liepājā, pateicoties vērīgam garām gājējam, izdevies izvairīties no līdzīgas nelaimes kā ar 5-gadīgo Ivanu. Pirms 7 gadiem puisēns izgāja no mājas, apmaldījās un nomira. Šoreiz kāda 5-gadīga meitenīte agrā rīta stundā neviena nepamanīta paņēma mājas atslēgas un, kamēr mamma gulēja, izgāja no dzīves vietas. Ārpus mājas bērns viens pats pavadīja vairāk nekā 5 stundas. Meitenīte atrasta Liepājā aptuveni 7 km attālumā no dzīves vietas. Zināms, ka meitene uz Liepāju aizbrauca ar sabiedrisko transportu no Cimdeniekiem Dienvidkurzemes novadā. Bērns bija ģērbies krekliņā, šortos un ziemas cepurē. Viņas mamma bija sākusi meitu meklēt, taču nebija ziņojis policijai. Pret bērnu māti šobrīd sākts administratīvā pārkāpuma process. Meitenīte tika atrasta Liepājā, par to ziņoja kāds garām gājējs, kurš šo meitenīti Liepājā bija sastapis un attiecīgi noziņojis valsts policijai un tādā veidā meitenīte bija atradusies. Bet nu, faktiski meitenīte bija diezgan ilgi klaiņojusi no 5 rītā līdz brīdim, kamēr viņu atrada, pulkstens 11.15. Un faktiski nu, līdz tam brīdim neviens par šīs te meitenītes klaiņošanu nebija ziņojis. Sākot ar to brīdi, kad viņi izgāja no mājas, varbūt kāds kaimiņš redzēja, ka meitenīte kaut kur dodās, meitenīte nonāca līdz autobusu pieturai, iekāpa autobusā, jā, arī tāpatās autobusā jau ne tikai autobusu šoferis, bet arī pasažieri līdzcilvēki, kur redz, ka bērns viens pats kaut kur dodās, jā, un attiecīgi vēl jau vairāk meitenītei galvā bija ziemas cepura, kas nav raksturīga šiem te laikapstākļiem un cilvēkiem noteikti vajadzēja tam pievērst uzmanību. Bet, manuprāt, būtu tikai korekti, ja sabiedrība vairāk pievērst uzmanību šādām situācijām. Bet šī diena, 10. jūlijas, ir Latvijas armijas dzimšanas diena. To atzīmē daudzviet valstī. Rīgā, esplanādē, kur vēsturiski notikušas parādes un citi armijas pasākumi, Nacionālo bruņoto spēku